Pajam septiņiem tribīnēs, protams, arī Brazīlijas karogs, kādam citādi, ja uztraikti Antonio Lindbecks. Savalaik, septiņā, divi, trīs gadi, laikam, bija, kad viņa pameta vecāki San Antonio, ne, San Paulo, tādās, San Paulo, priekšpilsētiņā. Policija paņēma, viņa piesāca zīmīt, tikai mani sauc Antonio. Sviedru ģimena, Lindbecka ģimena jādartēja. Un tā, pašreiz ir viens no vienīgais, var teikt, tumšādainais pasaules klases speedmeiks, kur mēs arī redzam un redzēsim arī vītāko pilētāju līdzmeiks. Aizbrauks vai neaizbrauks pa ārmalu? Aizbrauks. Aizbrauks, Antonio tādās situācijās aizbrauks. Antonio līdzmeiks ir šā brauciena vadībā. Toniņu, kā viņa sauc, speedmei aprindās. Lieliska braukšana pa treka ārmalu. Velberts otrais, Loktājos trešais, Dakota Nords ceturtais. Skaists brauciens, skaists brauciens. Visa speedway būtība šajā braucienā. Visa treka trajektorijas tiek izmantotas iekšmalā, vidus, ārmalā, mēģinot veikt apdzīšanas manevrus. Antonio Lindbecks ir pārliecinošā vadībā pirms pēdējā apļa un sākot pēdējo apli tur knapi Loktājos savalda motociklu izējā. Antonio Lindbeckam beidzot būs pirmā uzvara. Tā arī ir. Toniņu, trīs punkti. Divi Velbertam un punkts Loktājovam. Un, protams, ka Daugavpils līdzjutēji ļoti priecīgs par Antoniju uzvaru atgādināšu šajā sezonā. Antonija Lindbecks ir Daugavpils lokomotīvas līderis, viens no līderiem. Viņam ir divas uzvaras Grand Prix posmos, viņam ir 10 piedestāli. Tā kā viņš sevi jau ir paspējis apliecināt ļoti augstā līmenī, starptautiskā līmenī un... Tas lieku reizi tikai rāda, kāds līmenis ir Polijas pēc ranga otrajā speedvaja līgā. Jā, bet no mums situācija kļūst ārkārtīgi interesanta. Es domāju, situāciju kopvērtējumā. Līderis ir Leons Macens ar 8 punktiem. 7 ir Karpovam, 6 Lindbeckam, Podžukam, Loktājevam. Velbertam, Bogdanovam, 5, Sundstrēmam. Vēl virkne pa 4 punktiem, vēlreiz esam atkārtoju Antonio Lindbecku, kurš arī, tāpat kā Leons Macens, nodemonstrēja, ka biternieku motodrekā ļoti labi var izmantot arī ārmalu.